11 dienas un vairāk nekā 100 filmas 10 tematiskajās kategorijās, tostarp 5 konkursos. Tas ir Rīgas starptautiskais kinofestivāls, kas šogad pirmo gadu nevien galvaspilsētā, bet arī reģionos – Valmiermuižā un Madonā. Tas, ko es redzēju un lasīju, piedāvājums ir brīnišķīgs. Ļoti vērtīgi. Es ļoti priecājos, ka viņš Madonā. Skatīšos kinoteātrī, cik varēšu. Skatīšos tiešsaistē, ir filmas daudz piedāvāk, par ko es priecājos. Tiešsaiste palīdzēja mums pagājušajā gadā jau saprast, ka Rīgas starptautiskais kinofestivāls neskatās tikai Rīgā, kā nosaukums varētu vēstīt, bet tie skatījumi bija daudz dažādās Latvijas pilsētās. Viens no mūsu mērķiem bija, ka mēs varētu uztaisīt tādas nelielas filiālītes pa visu Latviju. Tas ir tāds ilgtermiņa mērķis. Tas prasa ļoti lielu laika un resursu ieguldījumu ne tikai no festivāla puses, tas prasa arī no šīs vietas. Tā un sanāca, ka šajā gadā mums sanāca tāda tiešām pilnvērtīga sadarbība tikai ar diviem. Tas ir Valmiermuiža un Kino Vidzeme Madonā, kur ir pašvaldība, kas ir ļoti pretīm nākoša, kas grib redzēt festivālu pie sevis. Madonā mēs skatīsimies 4 no piedāvātajām šī gada festivāla filmām. Šīm filmām vienmēr ir augsta mākslinieciskā vērtība un šis stāsts, ko tās filmas nodod skatītājiem. Tieši tas, kā uzsver uzrunātie, ir viens no Riga IF mērķiem – skatītāju izglītot un rosināt domāt. Tas nav kaut kas, ko var redzēt katru dienu. Un tā ir iespēja redzēt kino, kas ir kaut kas daudz vairāk kā vienkārši izklaida. Un tas kino tiek pievests klāt, pie kam tas ir uz lielā ekrāna. Tā ir īstā vieta, kura jābūt arī kino, nevis mājās noteikti. Kino dzīvo kinoteātros. Arī šogad programmā, kā ierasts prestižos kinofestivālos apbalvotas filmas, Ziemeļvalstu kino, programma bērniem, īsfilmas, arhitektūrai veltītu filmu izlase, kā arī ievērojami daudz pirmizrāžu. Es gribētu ļoti kā tāds kino mīls izcelt tieši sadaļu, kas ir veltīta Roberto Rossellini un Ingrīdai Bergmanai, nu principā visai viņa dzimtai. Un tur ir gan vecas filmas, kurās spēlē Ingrīda Bergmane, un ir arī jaunākas filmas, kur savukārt spēlē viņu meita Izabela Rossellini. Ap šo dzimtu saistītas gan spēlfilmas, gan dokumentālās filmas. Man liekas, tas tāds ļoti interesants arī piegājiens, kā caur vienu personību, kas ir daudz devis kino, un kā kino par to reflektē šobrīd. Būtiski, ka festivāla ietvaros norisināsies vairākas paneļa diskusijas, un te jau pirms visiem klātienes seansiem paredzēta tikšanās ar kādu kino industrijas pārstāvi. Ramons Zariņelvs, Cāzars, RedTV.